Re, viss ēters ir te! No šodienas uz Lāčplēša ielas tiek atjaunota satiksme arī naktstundās, kas iepriekš bija slēgta Rail Baltica būvdarbu dēļ. Bet jā, nu Rail Baltica tiešām tiek būvēts un aktīvi tiek būvēts. Jau tad daļu vairāk par aktuālo arī stāstīs mūsu kolēģe Madara Līcija. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šobrīd es atrodos pie dzelzceļa stacijas, un mums ir iespēja aplūkot, kā notiek būvdarbi šeit Rail Baltica stacijas teritorijā. Un piebildīšu, ka šie būvdarbi notiek jau 2 gadus, un sarunājam mums pievienojas Andis Linde un Kaspars Vingris. Labrīt, kungi. Sakiet, kas ar šiem 2 gadiem šeit ir izdarīts? Labrīt, jā, celniekiem šie 2 gadi ir pagājuši dinamiski. Iespējams, ka Rīgas iedzīvotājiem viesēja apmēram gadu. Nevarēja neko daudz redzēt, jo mēs pārsvarā nodarbojamies ar inženiertīklu pārcelšanu, pārbūvi. Pēc tam mēs sākām ar demontāžu darbiem. Jā. Pilsētā varēja novarot dzelzceļa pārvadu daļējas demontāžu. Nu, jau pāris mēnešus mēs esam kā kārtīgi celtnieki, esam izlīduši virs zemes. Un mums pašiem ir prieks, ka sāk jau izstīties pēc būvus. Mēs redzam, ka strādnieki skraida kā skudriņus un strādā. Jā, šobrīd ir ļoti intensīva betonēšanas darbi. Tagad varbūt tā augstumā palielinoties mēs skatīsimies, ko darīt ar tehnoloģiskām pauzēm, bet kopumā mēs vairākus simtus kubikmetru dažu dienas pat vēl vairāk, ja teiksim, izstrādājam. Jā, un šobrīd var redzēt, jau šī te multimaltojā zonā ir jau 30% no visām kolonām ir izbūvētas. Tā ir gan tikai dienvidu daļa, jo pēc vairākiem gadiem mēs sāksim būvēt ziemeļu daļu. Varbūt, kas šo 2 gadu laikā bija lielākais izaicinājums vai neparastākais, ko jums vajadzēja veikt? Es atceros, pie autoosas tik izraktas un pārstādītas uzols, kur vajadzēja atslēgt elektrību. Jā, uzols varbūt tāds mazs, bet ļoti simbolisks darbs, ja teiksim, kas, nu, teiksim, droši vien palika pamanīts un kopumā jau jāsaka tā, nu, tas tāds neliels būvdarbs, ja, bet tā ir viena no lietām, ko mums latviešu cilvēkiem, ko mēs mācījām saviem rietumu kolēģiem, jo viņi neticēja, ka šādu koku šādā veidā var pārcelt. Un mēs to izdarījām. Kaspar, tagad iesaistīsim arī jūsu sarunā. Man jums jautā par finansējumu. Vai tas ir, līdz šim ir bijis pietiekami? Mēs zinām, ka sadārdzinājušās būvdarbu izmaksas. Vai jums ir tam līdzekļi? Šobrīd ir sācies 3. būvdarbu gads. Un šogad mums ir joprojām līdzekļi. Arī nākamajām gadam ir līdzekļi, patreiz mēs gatavojam arī finansējumu pieteikumu turpmākajiem gadiem un pēc šīs te metodas, ka katram nākamajam gadam, katram nākamajam posmam mēs saņemam finansējumu, mēs arī esam pārliecināti, ka varēsim turpināt. Šundeļ tiekoties Latvijas Saeimas priekšsēdētājiem ar Lietuvas Saeimas spīkeri, tomēr tik konstatēts, ka tie būvdarbi ir aizkavējušies krietni. Šie būvdarbi, kas šeit notiek patiešām atbilstoši grafikam, mēs joprojām pie atbilstošā finansējuma pieejamības esam gatavi šo daļu, kur mēs stāvam pabeigt 24. Gadā, uzsākt to otro daļu, kur šobrīd notiek vilcienu satiksme, un pabeigt līdz 26. Gadam. Tāpat arī atbilstoši grafikam notiek būvdarbi arī lidostas posmā. Un šobrīd ir noslēguma fāzē pamatlīnijas būvdarbu iepirkums, lai jau nākamgad varētu sākt būvdarbus ārpus šīs te Rīgas pierīgas. Andi, varbūt jūs mums varētu uzburt ainu, kas šeit atradīsies pēc pāris gadiem. Mēs šeit stāvam it kā būvlaukumā. Kas šeit būs? Mēs redzam šeit staciju. Kā jā, tā varētu izsīties pēc pāris gadiem? Jā, es pat teiktu nevis tikai pēc pāris gadiem. Faktiski jau nākamā gada beigās šeit mēs būsim pabeiguši visu kolonu tīklu. Būs jau sijas samontētas, faktiski šie te pārvadi, nu, nepabeigti, bet izbūvēti, ja teiksim, arī stacijas, šis te dienvidu apjoms ar arkām, ja, tas tam vajadzētu būt pabeigtam, un faktiski varēsim redzēt to arhitektonisko aprises, ja teiksim, nākamgadu mums nav paredzēts pabeigt apdari un fasādes konstrukcijas, bet kopumā šī te stacija jau būs sajūtama, saredzama un darbi ritēs uz priekšu, un kā jau Kaspars teica, tad 24. Gadā tad mēs pabeigsim tos iekšdarbus, un tad faktiski tiks pārslēgta visa dzelzceļa satiksme no tās esošās stacijas uz šo pusi, jau izbūvēto, tas jau 25. Gadā, ja, un stacija turpinās darboties šajā pusē.
Es redzu, ka šajā vietā, kur mēs šobrīd stāvam, šeit atradīsies gan pazemes autostāvvieta, gan arī pazemes autobusu pieturs. Nē, tie nebūs pazemes, ja, kā jūs redzat, tad šeit tiek izbūvētas kolonas. Virs kolonām tātad būs pārvadi, pa kuriem pārvietosies dzelzceļš un pasažieri, un tātad šeit zemes līmenī, šeit būs pašā nobeigumā, šeit būs 1 hektāru liels multimodālais, teiksim, sabiedriskā transporta mezgls, kur cilvēki varēs ērti atbraukt zem jumta, ja, tātad izkāpt un doties uz vilcienu un otrādi. Īpaši šoradien cilvēkiem nācies tomēr saskarties ar vairākiem transporta satiksmes ierobežojumiem, arī gājējiem. Varbūt, kas sagaida turpmāk, kāda varētu būt ierobežojumi? Nu jā, nu, jāatzīst, ka, lai kaut ko uzbūvētu šādā vietā kā pilsētas centrs, ir jārēķinās ar dažādām neērtībām. Ja, kā mēs varam novērot tieši šobrīd Lāčplēša ielā, mēs šonakt pabeidzām vēl 2 sīm montāžu. Tas ir puse no sījām ir samontēts, janvārī mēs otru pusi ar šīm sījām montēsim, un tad jau varēs teikt, ka pārvada tās nesošās konstrukcijas ir izbūvētas. Cits starpā nākamnedēļ mums ir plānots, ka Lāčplēša ielā beigsies šie te ierobežojumi. Tur paliks pagaidu šaurākas joslas, bet būs 2 joslas katrā virzienā. Līdz ar to autobraucēji varēs varbūt atvieglot, uzelpot un tur kādu laiku būs miers. Mums pavasarī atgriezīsimies pāris nedēļas pabeigt šo ielas rekonstrukciju un tad faktiski ar to Lāčplēša iela būs iegūst savu nākotnes veidolu. Jā, Gogoļa ielā šāda situācija būs vēl diezgan ilgi līdz 24. Gada sākumam. Jāsaka, ka Rīgas doma arī šobrīd attīsta savus Rail Baltica integrācijas projekts, kas ietvers arī dažādu ielu pārbūvi. Par to gan jāiet vairāk viņiem jautāt, bet arī tur būs diezgan liela ietekme uz mūsu autosatiksmi. Kasper, man ir jautājums jums, tad nākamais posms pēc šīs stacijas posma, kur būs? Nākamais būdarba posms, kur mēs turpināsim būdarbus, ir Iecevas apkaime, kur taps tā kā būvniecības atbalsta bāze, no kuras tad turpināsies būdarbi tā kā uz augšu un uz leju, skatoties kartē, lai jau savienotu Lietuvu ar lidostas staciju, kur arī varētu būt pirmie, pirmā